Daugavpils cietokšņa teritorijā pirms 70 gadiem atradās kara aviācijas tehniskā inženieru augstskola, un tas ir laiks, kad cietokšņa ēkas skāra vislielākās pārmaiņas. Kādas tika nojauktas, citas pārbūvētas vai uzceltas no jauna. Par to un vēl daudziem citiem interesantiem padomju laika vēstures faktiem jau drīz būs iespējams uzzināt jaunajā cietokšņa kultūras un informācijas centra darbinieku sagatavotajā tematiskajā ekskursijā. Cietoksnī bija izveidota kara aviācijas inženieru augstskola. Un tas ir ļoti interesanti, jo it kā 19. Gadsimta cietoksnī bija 20. Gadsimta aviācijas tehnoloģijas tika mācītas. Cietoksnī ir lidmašīnu angārs. Un tajā angārā savulaik ir stāvējusi lidmašīna, ko, ja nemaldos, 70. Gados bija aizdzinis viens pilots uz Japānu. Un Japāņi viņu bija savākuši, izpētījuši un atdevuši Padomju Savienībai. Un tas bija tāds svarīgs moments, jo tā lidmašīna bija diezgan tā kā moderns, jauns kaut kāds jaunās tehnoloģijas, un tas viss tika nopludināts tā kā pretiniekam, un tad tā lidmašīna atradās cietoksni, un kursanti ar viņu mācījās strādāt. Lai arī laika apstākļi nelutina, kopā ar klientu apkalpošanas speciālistu Māri Grunski apskatām dažas no cietokšņa teritorijā esošajām ēkām un vietām, kam bija liela nozīme padomju laika izglītības, kultūras un militārajā dzīvē. Katru no tām caurvīs savs stāsts, kas dod iespēju vienkāršas ieejas durvis, norāžu izkārtnes un cietokšņa bastionu uzlūkot citām acīm. Bastionā padomju gados bija ierīkota brīvdabas kinozāle. Augšā var redzēt tribīnes. Un apakšā rekur ir tādi divi lodziņi. Šeit bija ķieģeļa siena, lūk ir pamati, un viņai bija balts ekrāna, balts ekrāns virsū, un varēja projicēt no turienes filmas un principā tumšā laikā rādīt. Un te varēja notikt arī, piemēram, dejas, un kuras arī šeit kādreiz notika. Pašā sākumā šī estrāda izskatījās pavisam citādāk, viņai bija koka klājs, un tad bija tāds lielas kazemāto arkas redzamas, bet vēlāk jau laikam 80. Gados šo te aizmūrē un izveidot tādu šāda veida amfiteātri. Līdz šim cietokšņa teritoriju jau bija iespējams izzināt tematiskās skolā, ekskursijās un ekskursijā par starpkaru periodu. Var izteigāt dažas vietas, kuras parasti mēs nerādam. Ejiet mazajā pulveru pagrabā, pašaut ar gaisa lielgabalu, kas ir diezgan interesanti. Personīgi saku, ka tas ir ļoti forši. Tur ir fizikas likumi un tad var padomāt, kā tas strādā viss. Jaunā padomju laika tematikai veltītā ekskursija apmeklētājiem būs pieejama līdz ar jaunās turisma sezonas atklāšanu aprīļa beigās, maija sākumā.